O, oh, jā, o, oh, jā, man es jau... Beidzot, kādam vajag arī izkāpt. Ē, nu pasties, tam tur vietas daherā daudz. Es pozēju. Frīdo! O, Frīdo! Svaigs. No, new humans are coming. Kildam al. Kildam al. Kimdel al? Kinder. Kinder al. Kā mums bija jākāpjēros? Nezinu, bet... Čo zēnā? Es tiešām tā reiktu, mēs izkāpjam Jelgavu. O, jau mani. Tā tālu jābrāk. Es nezinu, mēs jau piedzēršu. Loši mums bija jākāp jārā. Kādu nē, janvāri bija? Nē, galvā apsūkst vienmēr ir vienā vietā. Nu, nē, jau tur. Kā es tev janvāri piedzirbīšu? Šeit drīz jau būs vēl kādas 10 minūtes. Tiešām? Jā. Sveicinu visiem Pīteriem, kas skatā šo video. Ejiet tā huļ! Man pietiks filmēt, tiešām. Matjars sister, no. My sister is a very good prostit. Number one in Afghanistan. Ejiet! Čo, čo? Neko nedzirn? Kas tā par roku man pievēdara bija? Ko? Šur. Mēs tagad esam Balderai. Galvotnē krāja. Balderai hodas! Lombards! O, tas, kas mums ir vēl. O, mēs šeit drīz tiešām būsim klāt. Un kokaīns arī vēl joprojām ir šeit. Kokaīn forever! Forever! Sergejs piekdīja Anatolija visiem sveiki. Zvaniet man, mans numurs. Nezinu, viņu no galvas piedodiet. Tā tās numuriņš tikai iedodas. O, beidzot var pēlpot, mēs esam galvas. Beidzot, vajag gaisu. Ko tu var šai sakrāpatē? Nē, atkal visi iekāp iekšā, ko darīs? Sperāra. Davai! Prostīs for everybody. Come on everybody. Let's dance, you horse, Lady Gaga, forever. You need a gag. You need a whore. You need a whore. You need a whore. I have a whore. Why you have this whore sign on your... I issued a cauri stikla durvīm when I was young. I was too drunk to go. Go to the school. To open the door. I is like sorry. You are a stupid young rabbit. A little pretty bunny. And I think, why open the door if I can go through the stickles? Viss nu man, nu labi, es nezinu. Man bāk vēl pastāvā. Parādi pupus, nu, beidz kautrēties. Plikus, pupus, plikus, pupus. Es pietās mēs vātībā šo video, nu. Davai, davai! Parādi plikus, pupus. Labi? Nu, nē, nu. Davai. Ej prom. Varbūt sievietai piks. Mārš parādi savu kaut ko, kaut kur. Kas ko? Cukis. Es vēl ceru. Ei, mums nav jākāp jārā, mēs jau par daudz nebraucam. A mēs uz Daugavu gribam. Nē, mēs braucam uz toču. Pankaļš Rīgai. Nē, es tagad uz Bolderai. Bet cauri Bolderai. Līdz jau būs. Visi jau ļoti daudz iebraucām. Ko tu vispār zini par šo zemi? Ei, prom uz savu ķīnu! Es nezinu. Audzē kāzās kā! Kas būs pirmo reizi? Čo? Kādās! Jūs saka kādās! Nē, jūs saka kādās. Kādā? Otrādā, kādā? Zini, ko nozīmē indiski kādā? Go to hell, you whore. Ezels. I am a donkey. Donkey, donkey. Dada. Dada, kādā? Nav būt cilvēkiem jāmrāc, ka par mūsu indu man pļau. Nav izskāpuši tiešām zāļi. Kokaien. Es nebrīdzu, es šādi izskāpu būt pa seju. Kokaien, kokaien. Mēs braucam kokaien. Tur bija Balderais. Tagad mēs Balderajam sakam atā. Atā, atā, Balderajā, atā, atā. Tad tam Balderajam būs atā. O, jā, o, nē.
Jopa! Nopietni! Kur mēs vispār esam? Ā, drīz būs! Ak, Dievs, mēs tikai tagad esam... Ak, Dievs, nopietni! Ak, Dievs, vēl pusstundā jābrauc! Nu, blē! Nu, pārīt tiltā modera, uz pieturiņas. Viņa grib uz vakarbuļu. Jā, es tam esmu nomirsti. Tu uz vakarbuļiem gribi? Nu, nomirsti. Ne? Let's dance! Uzlēst to Lady Gaga. Lady Gaga! Nu, man es nevaru padziedāt, es nemāku. I'll be just that, is let's dance. Vienmēr, kas ne pamasa jau. Just that. Tādā, kas Rīgā arī no jums visiem. Mēs tikai točkām rūvējam alkoholu. Eit promo savu mēli. Tikai es drīkstu laizīt. Pārāt! Kas ir? Tu filmē? Es sēdīju. Jūtoj! Tu nenoskūvies! Es noskūvos! Paskatīju! Ko man maš, es nezinu, nogriezt ādūnos un izdraut visas saknes ārā? Parādīt tā tušku. Nosku tādu. Parādīja kaut ko citu. Ko tu citu gribēji rādēt? Nu kā? Nu kā? Mazo draudziņu. A, kāpēc man jārāk? Sen nav tusējis kopā ar mums. Es man nekad nav tusējis ar mūsu mašu laikas procesā. Kopā? Tu saki? Show us the little friend. Ak, tāpēc tu teici, ka tev dzīvoklis tūkš? Ne, jau mans kaimiņiem. Viņš neatdeva man tomēr atslēgas. Bē, mēli. Kā? Ko biju formu? Tev vēl neapnīk, ā, tu sevi filmē, kā tu grauz manu roku. Nē. Jo! Es tā, ka satvaistos tev visu to. Ai, plopiņā kutenā, man negribētu. Mēs braukt atpakaļ. Kas tu zavējies? Nu, es galvenais, ka tad atpakaļ ceļā savāktu mani smētāt uz ceļa vidu. Asiņainas tik. Kā tādas daļas savāktu? Tādas vismunkākās? Nē. Nu. Es vēl pieturu neredzi no sākumu. A, ne, otrā nebija jārata. A, ne, šis bija fuck jā. Atsliešķēs. Ejo, paga, jūs redzam veikalu, tad jākāpjā. Ko tev vajadzē? Kas tur ir? Paskaties, reku, tas nav veikals, paskaties tur, tur. Ir veikals. Maš kāpjā šeit ārā, ko mēs esam atkārā? Bet kāpjā mērā? Davai kāpjā mērā. Tu nāc ārā, idiot! Labi. Davai. Viņš te kāpjā ārā. Maksimā! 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 Ejam iekšā maksimā! Asa drāk, par lēkā hor! Goder, jūpūr! Goder, goder! Kur mēs ejam? Tur ir Jūrmala! Tur ir Jūrmala! Kādā vajadzēja veikalu? Tev vajadzēja veikalu! Aja, cigarela! Vei, tur mēs esam gala! Mēs snimājuš! Man liekas vienīgi, es skaidrākais cilvēks. Tu labi esi skaidrākais. Nu, tu taču man apdūlināji. Viriet, man nepirks alkohol pizza. Dāj, sieviet. Tu tik nopietni. Ko man darīt? Labi, apēd. Tu cigaretku griebies. Spirtik vodka cigareta. Man nav da, kurš tiešām nedrīkstu terēties, nu patērēsi sūdu. Bet es varu aizdot tev vienu ļātu. Ļātu? Mēs nebrakam kaut ko. Nu, kas tu izmaksā, bet tu atdod. Mēs ļātu nekā nedrīkstu. Nu, atradīsim blicīnu un pa 99 centīnu. Ejam. Tu primu nopērk. Ej, nu, kur pildar atsakās. Nē, pagaidām. Šodien apsargījies, ka tas ejam. Nopēsim. Nu, pēc tam ejam visi iekšā. Parādi nipaļus, ko savu parādi. Ejam iekšā. Kas ir? Moka lielvekelā. Pirmā daļa. Every stomping I can drink. Viņa tā jau saps sirds, nu. Nu, kāpēc viņa? Neviens viņu nemīl. Tikai kamera. Vienmēr. Tevi.
Vienu aļu vai? Nu nē, es domāju, vai paņem kaut blicīm. Nē, blicīm, nē. Es nedzerā, tu dzerā? Nu mēs būsim nedzerā jau klubiņš, mēs būsim matemātiķi klubiņš. Mēs būsim nedzerā, dzerā. Mēs būsim matemātiķi klubiņš. Ines, kā tev vidusskolā iet? Jo lādāk, jo garšīgā! Tas ir? Nē! Pērkam apdamu. Redz, viņš ir indīgi. Šeit gaišais nebija labs, bet viņš tādos gamus pītās. Plasmas. Ines, stand up. Stand up. Kas ir šitas tāds? Riepa, bērns. Tev ir bērns? Bērns? Uuuu, es skatās, viņš pārdāvs, pasties. Jā, jā, jā. Tu Tu zini ko? Iedod viņam bērnam pagaršot. Ej prom. Es prātu pudelē tur apakšu. Lai noties tev. Baltais. Tas ir sargāts. Viņš pats bija Ko tev teim? Kurš vīns pārši bija labi? Saka vīns vai baltvīns? Baltvīns vairāk palīdzē. Tur bija saldā. It kā sarkanais. Baltvīns vispār nevienu vispār. Es neatdaru baltvīns. Nu tad ņemā kurša. Man nesanāk cigaretas. Nav daži santīmi kādām. Redz, šeit dādas pirmo reize. Dabai 67 vai cik tur? Nu 50. Nu kāda ir vienu naudas. Pagaidām kaut kādu. Tā poga izkrita. Tāda dauna. Savienī spēdē kopā. Tev būs 60. 7 santīmi. Cik tev ir gaidīja savu? 69. 67. Tā jau pietiek tev. Nu, nē, tas ir cigaretā. Nē, izmanu, pa kāpēdām mārši vēl var ir. Tu meklēt. Nu tā ir, nekad neprecēs. Jā. Ko es aprecēju? Kaut kā tu zoski. Nevar būt, nē. Kas, vai tu precēsi šos dosies? Jā, es. Jā, es precēšu, uzbarošu un Ziemassvētkos nokaušu. Paskaties, tevi viņš uzbaro veiksmīgi, līdz Ziemassvētkiem būs pilni. Tu ir tikai 5 santiņu, tu man ņirgaņi. Viņš mums jau 10 santiņu mīt, vēl vajag 57, jā? 50 santiņi! 57 santiņi! A tu pārdodies pa 57, uz vienu fiksu. Nu, tev pietis. Nē, es tu mēs cīgas gribu nopirkt, tā nedalēks. Nu, pēc tam nopirkt. Kāds vēl no jums jau pīpē? Nē. Nu, tu pīpē? Tā, tu pīpē. Paņem, bet nepazaldē, es padomāšu. Nē, iedomā, tu divas lats un mēs padomāšu. Nē, man nepietiks. O, kāds vēl cigaret? Cik tā cigareta? Kad mazo paceņu? 55. Čo? Kur tu tik dārga palikusi jau? Cik tev vajag? 67 santimus. Paskaties cenu. A tev viņš 5 saņus iedeva? Un 5 saņi, ak dievs. Man nevajag tev uzskatīt. Pagad, saskaiti. Skaiti. Nevaru. Skaiti blondā. Pīp. Rīziņa atnāca. Tev vajag 32 santimus. Nē. Cik tur ir? 39. Tā vajag? 37.
Lūdzu, 67 santīmi trūkst, nu? Netrūkst, vai tad? Ā, tev? Es jau zirgudīvi iepīst, meties arī varēsi dzert un kļūt. Varēsi dzert un ar viņu kniepties. Jā, nu ne tikai. Nu, davai. Nu, davai. Cik tev vajag sarēķina? Lats 67 plus 95. Lats man ir un vēl 5 santīmi. Vaga, Lats 65 santīmi, es viņam ietēju. Man arī 5 santīmi atlikumā, ko man izdos. Tev vajag vēl lapu? Mums darām tā iedalu, lapu es tev atdod atlikumu. Čo? Un tad vīrietis tev atstrādās. Sunkās ir kārtīgi sapratīt. Nu? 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 Cik ir lats 67 plus 95? Tas ir sanāk 262. Tātad, mums ir lats 37. Turi! Turi nav. Tāpēc es vienu es sajaucu kaut ko no viņa tikšanu. Skaties, 37. 57, nu kāpēc? Nu, nesanāk. Tur ir 42. Kādi 42? 42, paskaidri, kur 20, 10, 30, 5, vēl 5 nieks no atlikuma, kas man būs. Un vēl 2 santīmi. Un viņam 40. Nā, nē, es tevi iedušu. Labi, atdod. Nē, kas stāv no atsies raudāšanas? Maksā tu? Paga, stāv. Stāvi. Paga, tev vēl atsies vīrietu no atsies vīrietu. Ā, paga, es domāju, ka man atnāk vīrieši. Ej, nāk, tikai kāds nu, kāds šmīnums, tu atdosi vīrieši. Paga, nu es nevarēšu atdot. Man ir pokuļ atsūtā. Jā, man arī būs pokuļ, es neatdos. Nē, tu atdosim. Atdosim. Kā tad? Atsūtā, man zinu. Nē, nav vīrieši. Atdās labai. Tā bija 5 saņa. Dodz. Tev pildu. Ņem šo latu un apēc man mazo vienu tādu. Kas tas bija? Aizskrēj mazais. Mazo Chesterfield. Mazais aizskrēj. No, pofīm. Labi, trāji, Es nezinu. Vai ātram? Nu, davai ātrāk. Tad ņemam Magdamu vai ne? Nu, vai ņemam Magdamu pildu uz labi? Magdamu? Nu, tas, ko mēs jums tam gribējām ņemt. Lūdzu! Es sūkāšu tev 5 gadus. Nē, davai, paņem lūdzu. Nē, nē. Tu ieteis, tev būs tev lūdzu. Paņem šī kvīzi. Kanārija. Kas tas tas? Nīpēļi, trešais un piektais sestas krūtgalvi. Kāpēc vispār vīni? Dejam prom. Nu, rādi mums ceļu piedalt. Te jau nav dāma. Es atveju vietu lapu, ja tevi spēļ jānotam vīni. Un atlāk es gribēju klāt. Nu, tā vajag atlāk. Nu, tie tā nē. Tā nē. Iežāmies pa āpēļi. Augļi savu vakā nav. Prekasīte nav. Uj, viņš iebrauc iekšē. Au! Kas tev ir? Domāju, to... Nē, prom! Es to darīju. Nu, ko tu mēs darām? Šarlo, pārdomu. Tas ir iedas nevar. Ko tu? Ko? Tā? Domāju, cīm. Nē. O! No! Inese, šķilklāt ratiņus un nāc prom. Bija frikau, zini, tie mikroteļi. Vienu brīdī jau. Atlaide. Kā? Ejam. Tas gan jau ir domēni. Tas
Thank you.